Un ņemot vērā tur, kur ir naftas cena, bet tas arī savukārt ir Trumpa retorikā izskanējis, un var redzēt, ka viņam ir izpratne tieši par šo, kad viens no veidiem, kā piespiest savukārt Krieviju piekāpties, ir būtiski pazemināt naftas cenu. Naftas cena būtu, teiksim, $40 barelā. Krievija ilgstoši šādu agresijas līmeni. Bet kā viņš tā to cenu tā nodzīs uz leju? Viņam jau tur ir draugi Saudarābijā un citu vietu. Tiem vajag sagaidīt, lai to gazas jautājumu risina pareizi. Plus viņš arī noteikti masīvi, kas savukārt ir, protams, slikti no cita aspekta, bet viņš noteikti masīvi attīstīs fosilās degvielas industriju ASV. Primitīvi runājot, viņam vajag izspiest Krieviju no enerģētikas cik vien var, lai Amerika iegūtu lielāku vietu pasaules tirgu. Tā ir skaitā, jā. Un tas nozīmē, ka pamatā arī pazemināt cenu, lai ASV būtu izdevīgāk ražošanas nosacījumi. Un tas vienkārši pastarpināt varētu arī tiešām vājināt Krieviju. Es piekrītu, jā, vienīgi tā starpība ir, teiksim, ja mēs salīdzinām ar 80. gadu beigām, tad arī Trumpa interesēs šoreiz pilnīgi noteikti nebūs, teiksim, $8 par barelu, kā tas bija toreiz, ja, jo viņš pats nevar nolaist, es teiktu, arī zem 40 kādā veidā, jo tad arī amerikāņu kompānijas, kas iegūst shale oil, tad viņas vairāk nevarēs pelnīt. Tā ražošana nav tik lēta Amerikā, kā viņa ir Saudarābijā. Kā tad latvieši loģiski spriež, pamatot? Ir kaut kādas nianses, ka te nenoķer? Ka visi loģiski un latvieši vienmēr ir ļoti pragmatiski visu runā, bet amerikāņi tomēr ir emocionāli un viņiem vēlētājiem neinteresē viss šis, vai ne? Cilvēki grib redzēt tūlītās kaut ko, kas notiek iekšienē, ka viņiem kaut kas lētāks vai kaut kas labāks. Un viņiem neinteresē ne kari, varbūt nafta varētu būt, ja viņiem benzīna tankā ir lētākas cenas. Bet es domāju, viņiem būs liels spiediens no publikas, ka viņi sagaida tagad kaut ko. Jo mēs redzam, ka viņi ir gatavi cīnīties par to visu.